Šodien, 18. martā, uz informatīvo dienu par lauku attīstību tika aicināti lauku uzņēmēji, lai uzzinātu jaunāko informāciju par lauku attīstību Talsu novadā. Talsu novada administratīvajā centrā pulcējās lauku uzņēmēji un cilvēki, kuri interesējas par lauku attīstības jomu. Informatīvā diena noritēja divās daļās. Dienas pirmajā daļā runāja par Talsu novada 2015. Gada budžetu, sniedz informāciju par novada teritorijas plānojumu un informēja par likumdošanas izmaiņām darījumos ar lauksaimniecības zemi un likumdošanas izmaiņām meža likumā. Dienas otrajā daļā tika runāts par projektiem un investīcijām jaunajā 2014.–2020. Gada Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā. Tāpat tika runāts par melioracijas sistēmu atjaunošanu un uzturēšanu un Latvijas konsultāciju un izglītības centra Talsu biroja atbalsta pasaukumiem lauku uzņēmējiem. Informatīvā diena tika rīkota tāpēc, ka, kā mēs atceramies pagājušā gada nogalē, bija jau kopējā informatīvā diena uzņēmējiem. Un izskanēja tāda vēlēšanās, ka vajadzētu saukt uzņēmējus tā kā pa nozarēm kopā un informēt par tiem būtiskiem jautājumiem, kas mūsuprāt šķiet būtiski un kas arī pašvaldībai gribētos pateikt, uz ko vērst uzmanību. Protams, tā ir likumdošana, tās ir jaunās normas, kas būtu varbūt, ko varbūt nedara citi, bet mēs varam piepalīdzēt izdarīt. Šāda tikšanos nevajadzētu uzskaitīt, ka mēs ņemam kādu maizi. Mēs tiešām gribam palīdzēt lauku uzņēmējiem pēc iespējas vairāk ar informāciju. Un mūs priecē tas, ka gan konsultācija birojas, gan Talsu konsultācija birojas, gan lauku atbalsts dienests jau ļoti aktīvi strādā ar šiem jautājumiem. Taču mēs no pašvaldības puses vēl gribētu pateikt, ka arī mēs esam gatavi darboties ar lauku uzņēmējiem un piepalīdzēt ar informāciju. Labākā zemes, kā jau visi zinām, ir Balgalē, Vandzenē, Laidzē, arī Dišstendē, kur ir tiešām vērtīgas šīs lauksaimniecības zemes. Lauksaimniecības zeme ir liela nacionāla bagātība, ko lauksaimnieki šobrīd jau novērtē un izmanto. Nepavēlti ir pieņemts likums par darījumiem ar lauksaimniecības zemi, lai tiešām neizpārdotu un saglabātu šo resursu. Gan likums varbūt ir mūsuprāt neveiksmīgs daudzos punktos, bet vajadzība tomēr, mērķis bija varbūt cits nekā šobrīd ir sasniegts, taču jāatzīst, tā ir bagātība. Talsu novada lauku uzņēmēji esot aktīvi. Viņi plaši apmeklējot lauku dienas konsultāciju birojus un ir gatavi strādāt un attīstīt savu lauku teritoriju un lauksaimniecību. Šie cilvēki esot zinoši un ļoti strādīgi un atzīst, ka šādas informatīvās dienas ir nepieciešamas. Šeit esmu tāpēc, kad izlasīju internetā, kad ir šāds pasākums un pie jautājumiem bija jautājumi par lauksaimniecības zemes iegādi, kas ir saistīti un tāpēc arī esmu ieradies šeit, lai paklausītos, kā tas notiekās un ar ko būtu jāsāk lietas, ja gribu esi nopietni pirkt lauksaimniecības zemi. Un arī, protams, par melioraciju, kas būs otrā daļā, tad to mēs tā kā gribētu dzirdēt. Mēs novads pavaist par to, kas ir jauns par tiem pašiem budžeta jautājumiem, un nevienmēr varbūt tās ir laiks tā internetā, lai mājaslapā iet un skatīties, atnākot šeit, to visu dzirdēt. Dienas noslēgumā sekoja diskusija, kuras laikā ik viens varēja uzdot sev interesējošus jautājumus, lai gan nepacietīgākie savus jautājumus uzdeva pēc profesionāļu prezentācijām. Apmeklētāji bija ļoti interesēti par izmaiņām darījumos ar lauksaimniecības zemi. Informatīvajā dienā klāt bija Baiba Denberga, Krists Rudaks, Talsu televīzija.